я русский. Eujāni, kāpēc tu dziedi citiem? Tev ir jādzied sev. Tā dīkšanās jau sirdī skan. Labs, progresīvi. Saka, liek gails. Kikarigū! Es saku, ko dari? Viņš saka, es tevi modinu. Es saku, es jau esmu pamodies. Viņš saka, bitch, please. Reku ņem sarkano, ja gribi pamosties un redzēt patieso realitāti, vai arī zilo, ja gribi turpināt dzīvot ilūzijās. Es paņem sarkano atpos reāls. Skaidrs, paldies. Labāk dzīvošu ilūzijās.